Kā jau parasts, es sākumā jūs gribētu informēt, ka šīs pasākums tiek filmēts un ieraksts būs pieejams internetā, tā kā ņemiet lūdzu to vērā. Mūsu šajā sezonas griezumā mēs turpināsim mūsu tēmu par galvenajām garīgajām praksēm, kuras ir bijušas pazīstamas, ir īpaši arī rietumu tradīcijā. Un šajā vakarā es gribētu apstāties pie vienas tādas lielas un īstenībā ļoti vērtīgas tēmas, kas kristietībā ir pazīstama zem virsraksta studijas. Mēs mazliet atkāpsimies no tā plāna un secības, kas bija jūsu rīcībā, jo par mīlestiem mēs esam daudz runājuši un vēl runāsim. Bet studijas. Un kāpēc studijas? Vispirms atgādināšu jums elementāru lietu, ko jūs visi labi zināt. Proti mūsu domāšana, mūsu lietu uztvere ļoti lielā mērā ietekmē mūsu dzīvi, proti mūsu reakcijas, mūsu izjūtas un līdz ar to arī mūsu rīcību un līdz ar to arī dažādus rezultātus, ko mēs dzīvē sasniedzam. Un tas ir vispār interesants temats, es negribu tajā ļoti iet iekšā, bet tikai pievērst jūsu uzmanību, ka tas, ko cilvēks domā par šo pasauli un kā mēs uztveram šo pasauli, kas ir mūsu pasaules uzskats, tam ir milzīga nozīme. Un man ir žēl to sacīt, ka daudzi cilvēki mūsdienās ir diezgan daudz lasījuši un informēti par kādiem specifiskiem tehniskiem jautājumiem, kas, piemēram, saistās ar viņu darbu, ar viņu profesionālo aicinājumu. Bet to lielo ietvaru, to lielo izjūtu par to, kas ir šī pasaule un kā es varu saprast, vai kā man vajadzētu varbūt skatīties uz notikumiem, kas notiek manā dzīvē un pasaulē, to ļoti bieži, vismaz man ir tāda sajūta, cilvēki atstāja tādā diezgan stihiskā pašplūsmā. Nē, nu, protams, mēs izlasām ik pa brīdim kādu grāmatu vai paskatāmies kādu iedvesmojošu klipu vai filmu, bet kuram tad ir laika tā pa īstam iedziļināties, saprast, ko es domāju, kāpēc es domāju, vai tas ir vienīgais veids, kā es varu uz lietām skatīties. Ļoti bieži tam cilvēkiem laika nav. Kaut gan, kā jau teicu, par to esam arī iepriekšējās lekcijās dažādos veidos jau runājuši, tam, kā es skatos uz lietām, ir milzīgi ietekme uz to, ko es redzu. Un ja es, piemēram, piedzīvoju noteiktu dzīves notikumu, tad atceraties, ko mēs esam runājuši, piemēram, kontekstā ar kognitīvajiem procesiem cilvēkā, mūsu emocijas jau nerodas no paša notikuma. Mūsu izjūta nav saistīta ar pašu notikumu. Tā ir saistīta ar mūsu interpretāciju par šo notikumu. Pie tam šī interpretācija notiek zibenīgi, automātiski, bieži vien vajadzīgs ilgs laiks, lai atšķitinātu, ko tad es īstenībā par to visu domāju. Un tad, kad es esmu to situāciju nointerpretējis, ko tā nozīmē priekš manis, tad es attiecīgi emocionāli reaģēju uz to, bet nekad nesavādā. Ja? Līdz ar to kristieši no sākta gala ir uzskatījuši, ka pie tādas garīgās prakses vai pie tādas garīgās izaugsmas procesa pavisam noteikti piederās tāda elementāra lieta, ka mēs savu domāšanu mācamies attīstīt, precizēt, pilnveidot. Pie tam gan no tāda viedokļa, ka mēs kaut ko vienkārši uzzinām, gan no tāda viedokļa, ka mēs mācamies izdarīt nosacīt pareizus secinājumus vai jēgpilnus secinājumus. Un šī garīgā prakse, ko, kā jau teicu, pazīstam zem vārda studijas vai studēšana, šī garīgā prakse kristietībā, protams, saistās ar diviem ļoti lieliem tematiem. Pirmkārt, svēto rakstu lasīšana un otrkārt, kristīgā mācība, kristīgais pasaules uzskats, kur atkal būtu vērts labi saprast. Jo, redziet, kamēr kristietība priekš mums ir ļoti liela abstrakcija, tādā ziņā, ka es pat īsti jau nezinu, godīgi sakot, ko tur tā baznīca māca un arī daudz bībeles vietas neesmu lasījis. Loģiski, ka tas diezgan maz ietekmē mūsu dzīvi un diezgan maz mums palīdz. Jo kā man var palīdzēt tas, ko es vienkārši neapzinos, par ko man nav informācijas. Ja? Tāpēc
studijas kā svēto rakstu lasīšana un koncentrēšanās uz to. Mēs parunāsim šodien par to diezgan daudz. Un otrs ir, ka mēs mācāmies vispār saprast, nu, kas tad ir tas kristīgais skats uz pasauli. Un lūdzu, ņemiet vērā, kristietība, kā esam daudzreiz pasvītrojis, nav tikai morāls principu saraksts. Tad, kad es saku pasaules uzskats, es galīgi nedomāju par to, ka ir vienkārši saraksts, ko drīkst un ko nedrīkst darīt. Es runāju par to, ka kristietība vēlas mums parādīt noteiktu pasaules ainu, kurā dzīvojot, kurai piekrītot, kurai uzticoties, kurā ieejot iekšā, mēs sākam attiecīgi justies un attiecīgi reaģēt. Vēl pie tam, pie tā studēšanas vēl pēdējā piebilde, kristietība tātad uzskata, ka cilvēks mainās galvenokārt divos gadījumos. Viens gadījums ir, ka tev ir tāda ļoti tieša, es atļautos pat teikt, brutāla dzīves pieredze, kur tu vienkārši saskaries ar kaut kādām situācijām, bieži vien ļoti sāpīgām, un tās tev kaut ko iemāc. Tā tas ir. Visa šī pasaule, tas ir, starp citu, viens no kristīgās teoloģijas principiem, visa šī pasaule, visa šī ir Dieva radītā pasaule, ir kā tāda grāmata, kurā mēs varam daudz ko izlasīt un saprast. Un šī dzīve ir kā process, kurā mēs tiekam veidot. Arī tad, ja mēs to neapzināmies un apzināti nepiedalāmies. Tātad viens variants ir, ka tu saskaries vienkārši ar dzīvi un tā tev apdauz no visām pusēm un beigās tu kaut kā sāc formēties un veidoties par kaut ko. Un otrs variants ir, ka tev ir iespēja, ja tu reiz esi cilvēks, tev ir iespēja būt kontaktā ar kādu, kurš nosacīti zin, nosacīti redz lietas, varbūt savādāk, saprot lietas savādāk. Un no šīm ciešajām attiecībām, ar otru cilvēku, ar otru personību, personu. Tas arī var būt viens ļoti labs veids, kā mācīties. Un principā mums ir tikai divas iespējas. Vai nu mēs mācāmies caur lielām sāpēm un ciešanām, vai arī mēs mācāmies apzināti un mērtiecīgi, pirms tās ciešanas jau sāk mums sevi pieteikt, mēs mācāmies mērtiecīgi, mēs meklējam avotu, kas tad var palīdzēt mums šo pasauli saprast. Un, protams, lieki piebilst, ka kristietībā šis galvenais avots ir Kristus. Šis dzīvais cilvēks, kurā, kā mēs ticam, šī te dievišķā apziņa, šī te dievišķā pasaules izjūta iemiesojas. Dievs pats kļūst redzams mūsu vidū. Bet, redziet, to es varu pateikt, un tam jūs varbūt pat kādi varat piekrist, kādiem droši vien ir grūti tam piekrist, bet tam nav nekādas nozīmes, vai jūs tam piekrītat. Līdz brīdim, kamēr es šo personu neesmu iepazinis, ja es par viņu neko daudz nezinu, es jau varu viņu nolikt uz piedestālu un sacīt, ka viņš ir Dievs un sazina, kas vēl tur, bet es viņu nepazīstu un līdz ar to tā mācīšanās nenotiek. Un ja nenotiek mācīšanās, tad būtībā es esmu tas pats vecais cilvēks, tikai nosauc sevi varbūt mazliet citos vārdos. Lūk, lai mēs iepazītu Jēzu, tas nenotiek pats no sevis. Tas nenotiek pats no sevis. Tas nav tā, ka es apsēžu zem koka un man viss kļūst skaidrs. Kristu es iepazīstu ļoti konkrētā veidā. Caur viņa to vēsturisko izpausmi, par kuru cita starpā Bībele un kristietība kā tāda liecina. Un tāpēc tas man ir tā kā tāds, nu, kā angļi saka, šis shortcuts, tātad šis te saīsinātais celiņš, lai to pieredzi, ko droši vien es varētu iegūt arī pats nosacīt ļoti sāpīgos veidos, lai līdz tai pieredzei es varētu nonākt savu to, ka es vienkārši sadzirdu kaut kādas lietas un es saprotu, jā, tas ir tas, kas man ir vajadzīgs, tas ir tas, kā dzīve darbojas. Nu, lūk, un runājot tad jau konkrētāk par svēto rakstu studēšanu vai lasīšanu, te man jāatzīmē, ka ir divi lieli, ļoti atšķirīgi piegājieni tam, kā mēs varam Bībeli uztvert un kā mēs varam viņu lietot. Viens no tiem ir tas, ko rietumu tradīcijā sauc par lekcio divina, dievišķo lasīšanu. Tā ir mūku vidē radusies tāda kā sistēma, kura paredz
bieži vien stundas vai varbūt pat ilgākā laikā, iziet cauri noteiktiem posmiem, kur, teiksim, mijās tas, ka es lasu tekstu ar to, ka es lūdzu Dievu, bet šī lekcija divīna galvenā ideja ir, ka es lasu tekstu priekš iedvesmas. Patiesībā teksts ir man iedvesma tam, lai es koptu un veidotu savas attiecības ar Dievu, lai es, teiksim, pārdomātu kaut kādas lietas, varbūt tiešām man, es piedzīvotu kādu atklāsmi, ja tā drīkst teikt, kādu saprašanu negaidītu par to, kas manā dzīvē notiek. Bet es lasu tātad Bībeles tekstu nosacīt dievbijīgi, kā mēs mēdzam kādreiz teikt. Mēs viņu lasam ar bez pretenzijām, ka mēs tagad nu, kaut kā tā ļoti tagad ar realitāti un vēsturiskumu saskarsimies, bet mēs vairāk viņu lasam tādai sirds stiprināšanai un iedvesmai. Un par lekciju divīna varbūt kādā atsevišķā reizē mēs parunāsim. Tas ir vesels, ļoti interesants temats. Šīs lekcijas beigās es tikai mazliet gribēšu viņu ieskicēt. Bet šodien es gribētu vairāk fokusēties par svētiem rakstiem domājot. Uz tātad jautājumu, ko vispār nozīmē šie teksti un ko tad nozīmē viņus lasīt vai mēģināt saprast. Un kāpēc jums un mums šodienas cilvēkiem ir sevišķi šeit Latvijā? Ir ļoti svarīgs šis temats. Ļoti svarīgs šis temats. Kas tad vispār ir šie pa tekstiem un ko mēs ar viņiem varam iesākt? Un šeit, protams, mēs esam mazliet Lutera darbības tādi pēcteči. Un es tikai atkal atgādināšu, ka Luters savā laikā piedzīvoja ļoti personisku garīgu krīzi. Tajā, ka katoliskās baznīcas mācība uz to brīdi bija brīnišķīgi loģiski sakārtota tādā skaistā sistēmā. Akvīns Toms jau bija savu darbu padarījis. Visi lielie jautājumi bija atbildēti. Bet tad, kad Luters gāja cauri savai personiskajai tādai lielai iekšējai trauksmei un nedrošībai Dievu priekšā, tad šī gatavā sistēma, kas izskatījās tik ļoti nevainojami, kaut kādu iemeslu dēļ priekš viņa nedarbojas. Un Luters ilgus gadus cīnījās ar šo jautājumu, kāpēc ir tā, ka viss ir pareizi, bet tas nedarbojas. Kāpēc ir tā, ka it kā jau viss ir pareizi uzrakstīts, bet tad, kad man vajag tikt galā ar manu depresiju un manu trauksmi un manu nedrošību Dievu priekšā, man ir grūti ar tiem instrumentiem, kas man tiek piedāvāti. Un viņš atklāja to, ka viss ir pareizi uzrakstīts, tikai tas, ka kaut kas ir uzrakstīts vārdiski kaut kādos labos formulējumos, nevienmēr nozīmē, ka cilvēks ir spējīgs saprast, kas tur ir rakstīts, un vēl jau vairāk iemiesot un īstenot to, kas tur ir rakstīts. Un tāpēc Lutera lielais atklājums bija, ka patiesībā, laika gaitā, kristietība ir uzkrājusi tādu lielu formulējumu un mācības lūk daudzumu, bet lietas būtību īstenībā daudzos gadījumos pazaudējusi. Un tad, meklējot atbildi uz to, kā tad varētu šo lietas būtību atkal no jauna atjaunot, viņš nonāca pie šīs idejas, kas šobrīd jums droši vien visiem ir formas pēc pazīstam, ka viena no atbildēm ir lasīt Bībeli. Jo viņš bija tobrīd universitātes procesi tikai sāk īstenībā attīstīties tā pa īstam, un viņš bija tātad profesors, kurš pirmo reizi viens no pirmajiem sāka studēt senās valodas, viņš bija tieši Bībeles profesors, un viņš mācīja cilvēkiem, ka labākais veids, kā tu vari saskarties ar kristietības kodolu, ir lasīt Bībeles tekstus. Un kopš tā laika tad luterāņi un citi protestanti vispirms, un vēlāk arī katoļu baznīcas, protams, teologi, ir ļoti daudz strādājuši pie tā, lai Bībeles būtu mums pieejamas, lai mēs varētu viņu lasīt. Bet Luteram Bībele bija instruments, ar kura palīdzību koriģēt dažādas aplamības un nepilnības, kuras viņš saskatīja savā viduslaiku baznīcā. Un jūs iedomājaties, kāda tā bija milzīga psiholoģiska cīņa, kur ir šie te baznīcas
formulējumi, koncilu lēmumi, bīskapu amati, arhibīskapi, kardināli, beigās pats Romas pāvests. Un iepretī tam viens vācu mūks vai mūķelis, kā diemžēl ar ironiju viņu mēdz šie Vatikāna darboņi saukt. Viens vācu mūks, kurš lūk ir piedzīvojis evaņģēliju kaut kādā savādākā veidā lasot apustuļu Pāvila tekstus, lasot, ko tad Pāvils māca, kas ir evaņģēlijs. Viņam bija milzīgs spiediens. Cilvēki teica, vai tad tu vienīgais kaut ko saproti? Vai tad tu tiešām iedomājies, ka mēs visi kļūdamies un tu vienīgais zini, kā lietas ir? Un tad Luters teica, ka viņa vienīgais pamats, uz kā viņš stāv, ir šis te svēto rakstu teksts. Un viņš aicināja tātad lasīt Bībeli iepratītam, ka mēs vienkārši klausītos tajā, ko citi mums māca, bet īstenībā Lutera laikā tas bija ļoti spilgti, tāpat kā mūsdienās, ļoti daudz kristieši vispār nemaz nezināja ne tikai to, kas ir rakstīts Bībelē, bet arī to, ko tad īstenībā māca viņu baznīca, tobrīd vienīgā katoļu baznīca. Viņi to nezināja. Bija pat tāds jauks teiciens, ja kādam cilvēkam jautāja, nu, ko tu tici par šo jautājumu, viņš teica, es ticu to, ko baznīca māca. Un ja viņam jautāja, ko viņi māca, tad viņš teica, ka viņš nezina. Ja? Bet viņš ļoti uzticās tam, ko baznīca māca. Viņš viņu nezina, bet viņš ļoti uzticās. Un man ir tāda sajūta, ka mūsdienās ir ļoti līdzīgi, ja, ka ir daudz tādi cilvēki, kas ļoti uzticās kaut kam, ko viņi īstenībā diezgan maz saprot. Bet Luters tātad sacīja, ka Bībele ir jālasa. Viņš bija viens no pirmajiem, kas viņu sāka tulkot vācu valodā. Iztulkoja veltītam milzīgi daudz laika, lai katrs varētu Bībeli lasīt. Un viņš teica, Bībele, šie teksti ir tie, kas palīdz mums lietas saprast un turēties pretī dažādiem maldiem. Tas, ko Luters nesaprata, ir, ka tanī brīdī viņš palaida vaļā milzīgu procesu, kurš aizgāja stipri tālāk, nekā viņš bija domājis. Jo Luters bija tomēr pamatā visnotaļ dievbijīgs Bībeles lasītājs. Un viņš, protams, kā lai pasaka, viņš gribēja koriģēt daudz ko no tā, kas viņa baznīcā tobrīd notika, bet viņš negribēja kaut kā nu, tā pretstatīt nevajadzīgi sevi. Taču tas, ko viņš izraisīja, šo milzīgo lielo procesu, kas ir pārvērtis visu rietumu kultūru, gandrīz līdz nepazīšanai. Un process saistījās ar to, ka kādi no Lutera sakotājiem, ir sevišķi tad, kad viņš jau bija miris, un viņam nevarēja vienkārši pajautāt, nu kā tad ir, ko tad Mārtiņš saka par šo lietu, Luters bija miris, kur mēs varam smelt atbildes? Nu, mēs viņus varam smelt Bībelē. Vai tad jūs neesat dzirdējuši to, vai ne? Kristieši saka, mēs mācam, dzīvojam to, kas ir Bībelē rakstīts. Izklausās ļoti labi un ir labi, bet tie bija tikai vēlāko paaudžu pārstāvi, kuri teica, nu labi, tad ņemsim to lietu nopietni. Mēģināsim lasīt šos tekstus. Mēģināsim saprast, kas tajos ir sacīts. Bet, un te sākas tas interesantākais, sarežģītais pie šīm studijām un tai skaitā Bībeles lasīšanas ir viens ļoti svarīgs elements, proti, tas, ka es personiski no visas sirds mēģinu patiešām izlasīt un saprast to, kas tur ir sacīts, tas, protams, ir ļoti labi. Bet tas negarantē to, ka es saprotu to, kas ir rakstīts. Nu, piemēram, es nezinu, nu, man jau nevajadzētu droši vien tur konkrētus piemērus minēt, bet jūs varētu paši priekš sevis to piemeklēt. Ka noteikti būtu kādi, nezinu, zinātniski teksti vai gluži otrādi ļoti dzejiski, poētiski teksti. Ne Bībelē, kaut kur citur. Kurus jūs izlasītu un vārdus jūs saprotat. Un principā kaut kāds viedoklis par to, kas tur ir teikts. Jums noteikti veidojas, bet, ja jūs to salīdzinātu ar kādu speciālistu, kurš to tekstu ir rūpīgi lasījis un zina, par ko ir runa un zina kontekstu, jūs atklāt, ka jūsu interpretācija, jūsu skaidrojums par to lietu ir bijis visnotaļ tāls no realitātes. Proti, šis Lutera aicinājums lasīt Bībeli tika sadzirdēts.
Un atkal, pateicoties tālākiem vēsturiskiem notikumiem Eiropā, piemēram, apgaismības laikmetam un tā tālāk, cilvēki sāka saprast, ka lasīt vēsturiskus tekstus, tā ir māksla. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs viņos ielasam iekšā sevi. Mēs viņos ieliekam iekšā savu izpratni par lietām. Un mums liekas, ka mēs lasam, bet patiesībā mēs izmantojam šos tekstus, lai vienkārši pamatotu vai nostiprinātu to, ko mēs līdz šim esam sapratuši un ko mēs šobrīd sevi nesam. Ir vajadzīga ļoti rūpīga metodiska pieeja, lai šos dabiskos pieņēmumus sevī pamanītu, atšķirtu un pārvarētu. Un saprastu, ka tas, kā man izskatās, vēl nenozīmē, ka tas tā tiešām ir. Ja nebūtu sācies apgaismības laikmets, kas vispār bija tāds visnotaļ naidīgs pret līdzinējo reliģisko kārtību, gribēja daudz ko mainīt, varbūt arī tad lietas būtu bijušas savādākas, bet fakts ir tāds, ka sākot ar Luteru un vēlāk ar šiem te apgaismības pārstāvjiem, rietumu kultūra, kā jau teicu, piedzīvoja milzīgu izrāvienu. Pirmo reizi, nopietni, pirmo reizi cilvēces vēsturē bija kultūra, radās vai veidojās kultūra tāda, kura mācījās kritiski, proti analītiski, proti, ar tādu, ar tādu pētniecisku skepsi varētu pat sacīt, kas ar šo kritisko noskaņu lasa savus svētos tekstus. Ja jūs gribat saprast, kāpēc rietumu civilizācija ir nākotne un kas ir mūsu šobrīd top sasniegums, tad tā ir šī lieta. Jo, jūs saprotat man pareizi, līdzšinējos laikmetos kritiska svēto rakstu lasīšana nav iedomājama. Tā beidzās vienkārši ar nāves sodu. Tā beidzās ar to, ka tu esi herētiķis. Tā beidzās ar to, ka tu lien iekšā svētumā. Un mēs tev palīdzēsim to nedarīt. Bet šis Lutera uzstādījums, šis ļoti it kā pareizais uzstādījums, ka īstenībā šie teksti ir tie, kas runā par lietas būtību, un mums viņi ir jālas, noveda pie sajūtas, nu, bet tad ir jālas. Un pie tām Luters jau nedomāja, ka ir jāizliekās lasam. Nu tā, ka es, teiksim, skanēju tos tekstus, vai ne, bet īstenībā jau es neko jaunu tur negribu uzzināt. Jālasa. Jālasa tā, ka tu mēģini sadzirdēt to, kas tur ir. Un lūk, rietumos veidojās tas, ko sauc par vēsturisku kritisko metodi, kura sacīja, īsumā sakot, ļoti vienkāršu lietu. Bībelei mēs izrādām vislielāko cieņu, ja mēs viņai uzticamies. Savukārt, mēs viņai uzticamies nevis tad, ja mums ir sajūta, ka droši vien jau tajā tekstā tur ir visādas tādas jocīgas vietas, bet mēs aiztaisīsim acis ciet un neredzēsim. Jo mums taču ir ļoti svarīgs šis teksts. Tā nav uzticēšanās teksta. Tas nozīmē, ka mums ir bail viņus pa īstam izlasīt, jo tur var izrādīties viskaut kas, un tad labāk nē. Mums ir svarīgs tas viedoklis, kas mums ir izveidojis par šiem tekstiem. Savukārt uzticēties tekstam nozīmē, labi, paliksim viņu zem vislielākā mikroskopa, jo mēs ticam, ka tas, kas tur ir rakstīts, ir paties. Nevis mūsu fantāzijas par šo tekstu ir paties, bet šie teksti ir uzticami un vērtīgi avoti, uz kuriem mēs varam balstīties. Vēsturiski kritiskā metoda, kas šeit Latvijā un citur, kur fundamentālistiskā kristietības interpretācija ņem visroku, tiek noraidīta kā kaut kāds briesmonis, ir vislabākā, visgodīgākā, vispatiesākā Bībeles lasīšanas metoda, kura saka tikai vienu lietu. Bībele ir jālasa tieši tāpat, kā tu lasītu jebkuru citu tekstu, kuru tu gribi saprast.
Nevis, kuru tu gribi deklamēt. Ja tu gribi viņu deklamēt, ja tu gribi viņu uzrakstīt kartiņās, raksti. Ja tu gribi kaut ko saprast, tur ir noteikti procesi un noteikti veidi, kā tu to dari. Un patiesībā vēsturiski kritiskā metode sacīja, ka ir trīs galvenās lietas, kas ir jāņem vērā. Tātad pirmkārt ir kritiska pieeja, un šis ir ļoti neveiksmīgs vārds, miņa draugi. Tāpēc, ka un tie fundamentālisti ļoti labprāt viņu lietot, tāpēc, ka tas nāk no vācu valodas kritīka. Un tas mums izklausās, ka kritizēšana notiek, ka Bībele tiek kritizēta. Nu, kas var būt šausmīgāks par to? Tas ir pilnīgs muļķības, jo vācu valodā kritīka nozīmē, lūk šo analītisko pieeju, kur tu kritizē nevis tekstu, kuru tu lasi, bet tu kritiski pieeji savai un citu cilvēku līdzinējai interpretācijai par šo tekstu. Jo savādāk tu viņu nelasi, bet tu vienkārši, es varu noskaidrot, kurai nometnē tu piederi un viss un skaidrs, un tu vienkārši atkārtos argumentus. Kritika ir nevis pret tekstu, kritika ir pret mūsu interpretāciju par to, kas šis teksts ir, kā viņš ir veidojies, ko viņš nozīmē. Kritiski tā tad jālasa. Otrkārt jālasa korelatīvi, respektīvi jālasa saistībā ar visiem vēsturiskajiem apstākļiem un situācijām. Viss ir savā starpā saistīts. Un pēdējais ir, ka jālasa šie teksti ir analoģiski proti. Šai gadījumā tas nozīmē, ka mēs, piemēram, skatāmies uz cilvēkiem, kas dzīvoja Jēzus laikā, kā uz tādiem, kuriem bija tādas pašas divas rokas un kājas, kā mums. Respektīvi, mēs netaisam to ļoti klasisko kristiešu gājienu, proti, ka mēs sakam, ne, nu visur ir tā, bet tad, kad Bībele ir par kaut ko runā, tad tas uz to neatiecās. Tur ir kaut kādi pavisam citi principi. Nē. Ja reiz mēs sakam, ka Jēzus bija vēsturiska persona, ja reiz mēs sakam, ka vecajā derībā aprakstītie notikumi ir kaut ko vērti, tad tas nozīmē, ka uz to mēs attiecinam visus tos pašus principus. Pēc analoģijas uz citiem vēsturiskiem dokumentiem, ko mēs attiecinam, mēs viņus salīdzinam un mēs viņus lasam, mēs viņus pārbaudam. Lūk, kristietība, kā jau teicu, bija viena no pirmajām, kas piedzīvoja šo procesu, kur mēs tātad mācamies lasīt, studēt, meklēt kaut ko jaunu. Iedomājieties, kur Bībeles teksts vairs nav tikai un vienīgi instruments, kā pamatot līdzinējo kārtību. Bet tas ir instruments, lai uzzinātu kaut ko jaunu. Ko mēs esam palaiduši garām, ko mēs varbūt nesaprotam. Un tas bija saistīts, kāpēc tieši kristietībā tas notika, tas bija saistīts ar to, ka, ko kristietība mācīja par Bībeli. Sacīdami, ka tā ir Dieva iedvesmota grāmata, bet to ir sarakstījuši cilvēki. Iepretī, piemēram, Korānam, par kuru tika sacīts pašā Korānā, ka Dievs to ir nodiktējis. Tur ir dažas gramatiskās kļūdas, bet nu, ja Dievs raksta ar gramatiskām kļūdām, kas var viņam iebilst, tas ir svēts teksts. Un vēl viens cits variants bija, piemēram, austrumos vēdes, un vēdām savukārt nav nekādas īpašas pretenzijas uz vēsturiskumu. Respektīvi, tie ir tādi teksti, kas atrodas bišķiņ tādā citā realitātē. Neviens tagad neies mēģināt tur Krišnas kara, teiksim, kaut kādus tur notikumus, mēģināt tagad sasaistīt ar ļoti konkrētiem vēsturiskiem notikumiem. Bībele sacīja, mēs runājam par vēsturiskiem notikumiem. Un šis nav Dieva diktāts, šis ir Dieva iedvesmots teksts. Kāpēc es tik daudz par to runāju, mīļie draugi? Tāpēc, ka atklāt Bībeli tā pa īstam mēs varam tikai tad, kad mēs ņemam vērā to, ko es tagad saku. Proti, mēs mācamies šo tekstu mēģināt izlasīt ar to informāciju, kas ir mūsu rīcībā. Un es jums teikšu vienu traku lietu. Es jums teikšu, ka diemžēl mēs dzīvojam laikmetā, kurā, ja mēs gribam būt godīgi pret šo Bībeles tekstu un tiešām iedziļināties, kas ir rakstīts, ko tad apustuls Pāvils domā par vienu vai otru jautājumu, jums nav īsti varianti. Ja jūs to gribat tiešām saprast, jums nav īsti varianti. Jums ir vainu jāatrod kāds, kam jūs tiešām uzticaties un kas jums vienkārši pastāsta, pats izpētījis daudzas lietas. Vai arī, diemžēl,
jums ir jālasa diezgan daudz papildus informācijas, lai jūs patiešām Bībeles tekstu varētu uztvert un saprast. Kāpēc es saku, ka tas ir jādara? Tāpēc, ka agrākos laikmetos tas vienkārši nebija iespējams, un ja tas nebija iespējams, tad tā nav mūsu vaina. Vai ne? Es strādāju savā zemnieku saimniecībā, man nav laika studēt lielas lietas, es izlasu Bībeli, ko es saprotu, to es saprotu. Skaidrs. Mūsdienās, ja tu vienkārši paņem izlasi, ko tu saproti, to tu saproti, tas vienkārši ir slinkums. Tas vienkārši ir, zinām, attieksme pret tekstu. Jo ir pieejama materiāli, ir pieejama informācija. Un šī informācija ir ļoti interesanta, kā jau sacīju, tādā ziņā, ka tās rezultātā es ieraugu daudz Bībeles tekstus pavisam savādāk, nekā varbūt agrāk tas bija bijis, un nekā es to izdarītu, ja es vienkārši izlasītu to, kas ir rakstīts. Un vēl viena lieta es gribu paskaidrot jums, lūdzu. Būs vienmēr kādi ļoti uzticīgi kristieši, kas teiks, šito visu nevajag darīt. Vēsturiski kritiskā metode pilnīgi garām. Taču ir Bībeles skaidrošana notikusi jau agrākajos gadsimtos. Baznīca tēvi par to ir rakstījuši. Viņi taču zināja, viņi dzīvoja 3. Gadsimtā, 4. Gadsimtā. Daudz tuvāk oriģināliem Bībeles notikumiem nekā mēs. Un te es gribu jums atgādināt vienu lietu. Ka tas, ka kāds cilvēks ir dzīvojis tuvāk vēsturiskajiem notikumiem, nenozīmē, ka viņš ir informētāks par šiem vēsturiskajiem notikumiem, nekā cilvēks, kurš specializējas šo notikumu zinātniskā vēsturiskā pētīšanā. Piemēram, ja mēs atskatītos lielākā daļa no mums uz savām, teiksim, vecmāmiņām vai vecvecmāmiņām, Viņas noteikti mums varētu kaut ko pastāstīt par laiku, teiksim, par Pirmā pasaules kara laiku. Viņas ir daļēji varbūt bērnībā to pat piedzīvojušas, vai vismaz viņu vecāki to ir piedzīvojuši. Viņas varētu pastāstīt par Pirmo pasaules karu. No vienas puses mana vecmāmiņa līdz ar to varētu būt vislabākais avots, vai ne, par Pirmā pasaules kara, jo viņi piedzīvojusi, viņi dzīvojusi tajā laikā. Taču es atļaujos jums apgalvot ar visu cieņu pret savu vecumam, ka viņa man pasniegs tikai nelielu daļu no realitātes. Un ja es gribu kaut ko uzzināt par šo notikumu, man jāņem vērā laukā grāmata, jālasa attiecībā par Pirmo pasaules karu, ja es gribu viņu saprast. Tāpēc, ka tas ir tas, ko nozīmē vispār zinātniskā pieeja lietām. Mēs mācamies savākt informāciju no dažādiem avotiem un viņu veidot. Un tāpēc, mīļie draugi, lūdzu, neļaujieties sevi samulsināt. Mūsdienās mēs par pirmo gadsimtu, kurā dzīvoja Jēzus, zinām stipri vairāk nekā 2. Un 3. Gadsimtā dzīvojošie cilvēki. Kaut arī viņi dzīvoja it kā tuvāk. Jā, mēs zinām mazāk nekā aculiecinieki. Jā, bet mēs zinām vairāk nekā bērnu bērni. Vienkārši caur stāstiem par to, kas ir bijis. Ja? Un tāpēc mūsu dienu atbildība ir, ka mēs lasam daudzas lietas. Un man ir ļoti žēl jums sacīt, bet šitā visa lielā garā runāšana, man ir žēl jums sacīt, bet latviešu valodā, protams, avotus, kurus es vērtētu kā vērtīgus, šo avotu ir diezgan maz. Arī to esam pieminējuši vienā no iepriekšējām reizēm, ka, diemžēl, Latvijā tas lasītāju pulks ir neliels, un no tiem kristieši ir vēl nelielāki, un kristieši, kas lasa, normāla literatūra ir vēl mazāk, un tā tālāk, un tā tālāk. Un beigās tas tirgus ir tik maz, ka bieži vien latviski tulko tikai tādas grāmatas, ko kāds ir ieinteresēts iztulkot. Lai mūs tā ievirzītu noteiktā gultnē, piemēram, kādā baznīcas konkrētas konfesijas gultnē. Nu, varbūt, teiksim, dažas no lielajām izdevniecībām, tāpat Zvaigzne, izdevusi dažas, teiksim, grāmatas. Bet tās ir bieži vien tādas dievbīgas grāmatas. Tās ir vairāk grāmatas par mūsu tādu, nu, garīgās dzīves ceļu. Īstenībā, diemžēl, tā ir problēma. Un tāpēc mēs te varam dzīvot tajā tādā savu veidu burbulī, Un mums katrs var atnākt un pateikt, nu, bet Pāvils taču saka to, un Bībele taču saka šito. Un mūsu lielais uzdevums
būtu patiešām mēģināt saprast un iedziļināties šajos jautājumos. Jūs būsiet ļoti pārsteigti, ļoti pārsteigti par to, cik atšķirīgi īstenībā daudz Bībeles teksti runā par lietām salīdzinājumā ar to, ko mēs esam pieraduši, kā tāds klišejs, uzskatīt, ka tas ir tas, ko Bībele saka. Ļoti atšķirīgi, ļoti, ļoti atšķirīgi. Ar šo visu es gribu jums teikt, mīļie draugi, ka kādā citā reizē parunāsim, kā tad tā divbīgi lasīt Bībeli, un tur ir savs skaistums. Bet tad nodaliet to. Tad, kad es lasu to vienkārši priekš savas sirds, lai izkoptu savu šobrīdējo lūkšanu ar Dievu, tā ir viena lieta. Bet tad, kad es dziedu par ādio, kādu sakam, ka Bībele saka tā, man uzreiz paceļās prātā vairāk sarkanie karodziņi, jo bieži vien tas, kas tur tiek sacīts, neatbilst nekam no tā, ko mēs šobrīd zinām par reāliem apstākļiem un notikumiem. Ja? Tāpēc jūsu uzdevums, ja jūs gribat savu garīgo dzīvi kopt, jūsu prakse var būt tā, ka jūs patiešām pie šiem tekstiem ķeraties, iedziļināties, kaut vai pameklējiet internetu plašumos, jūs būsiet pārsteigti par to visu bagātību, ko jūs tur atrodat. Tātad, kopsavalkot, Bībeles lasīšana ir patiešām teksta, mēģināšana tekstu saprast. Ne tikai ar to, ka es vienkārši ļoti gribu viņu saprast, bet ar to, ka es lietoju manā rīcībā esošos instrumentus un papildus materiālus. Un, piemēram, Latvijas Bībeles biedrība izdod pēdējā laikā arī Bībelēs iekšā dažādas tur papildus, tādas mazliet paskaidrojošas tekstus par to, kā tas teksts ir radies un kad un kāpēc. Ir izdodas Bībeles lasītāja rokas grāmata, ļoti interesanta, ļoti bieza grāmata, kur var dabūt un var iedziļināties viņā. Ir brīnišķīgi divas grāmatas latviešu valodā, Johns Drains, ievads vecajā derībā, ievads jaunajā derībā. Viņa brīnišķīgi uzdzen miegu, bet ir ļoti vienlaikus arī tāda informatīva grāmata. To izlasot, jūs būsiet pārsteigti vēlreiz par to, kāda ir tā vide, kurā mēs šos tekstus esam saņēmuši. Nu jā, un vēl pie tās studēšanas, protams, ka blakus tam ir vērts iepazīties, kā jau es sacīju, ar baznīcas mācību. Bet atkal šeit ir viena problēma. Cilvēki saprot, ka baznīcas mācība, dogmas vai ne, doktrīnas mācības, tur par trīsvienību, par pasaules radīšanu, par grēkā krišanu, par visām tām līdzīgām lietām. Bieži vien cilvēki iedomājās, ka tas ir vienkārši akal. Tas ir, kad es zinu baznīcas mācību, kad es saprotu kādu dogmu. Cilvēkiem liekas, ka tas ir tad, kad es varu viņu vienkārši nocitēt, ka es viņu varu vienkārši, es esmu iemācījies no galvas kaut kādas formulas. Tas tā nav. Baznīcas mācība ir tas, kā lai pasaka, tas ir instruments, kura mērķis vienmēr ir bijis viens vienīgs. Nosargāt to dzīves plašumu un pilnumu un īstumu, ko Kristus mums ir atnesis un iedevis. Un baznīcas mācība ir tikai norādes. Tā palīdz mums paskatīties noteiktos virzienos. Un mēs šo mācību saprotam tikai tad un esam izstudējuši. Nevis, ja mēs vienkārši zinām pareizās formulas, bet ja mēs zinām, kāpēc šīs formulas, šie formulējumi ir doti, kāds ir bijis mērķis, kas ar to ir gribēts pateikt. Es došu jums vienu vienkāršu piemēru, esmu jau to minējis, bet un piemērs ir par to, ka piemēram kristietība saka, ka pastāv milzīga starpības starp radītāju un radību. Ka šī pasaule ir Dieva radīta, ka viņa nav dievišķa, kā daži citi to saka, ka viņa nav arī kaut kāda mūžīga pati par sevi, bet viņa ir Dieva radīta. Un, protams, jūs varat sacīt, nu tāds interesants apgalvojums, pasaule ir Dieva radīta. Nu jā, es tam varu piekrist, es varu to citēt, un tā tālāk. Bet lielais jautājums ir, kāpēc? Šāds formulējums ir svarīgs. Nu, tāpēc, ka tā ir vienkārši. Ok. Bet kāds ir konteksts? Kāpēc tas ir svarīgs? Un, ja jūs gribat par to vairāk zināt, tad jūs varat internetu plašumos pameklēt
lekcijas par tēmu, kur mēs esam runājuši par nākotni, par to, ka Dievs ved mūs pretī kaut kam jaunam, ka Dieva valstība nav tas, kas ir tagad un kas ir bijis, bet drīzāk tas, kas vēl tikai to. Un tas ir, ko kristieši gribēja apgalvot. Ar šo vienkāršo mācību, ka Dievs nav vienādības zīme ar šo realitāti, vienkārši ar šo pasauli tādu, kāda viņa ir tagad, kristieši gribēja pateikt, ka īstenībā mēs ticam, ka šī pasaule tāda, kāda viņa ir tagad ar visām viņas daudzajām problēmām un neiedzībām, nav kaut kāds dievišķis galapunkts. Bet īstenībā Dievs mūs ved pretī kaut kam citam. Jā. Jebkuru baznīcas mācības elementu mums ir vērts izstudēt, kas ir gribēts ar to pateikt, kas un kāpēc tas ir darīts. Jā. Tikai tanī gadījumā mēs varam ieraudzīt šo mācību kā tādu, kas patiešām mums palīdz, kā jau teicu, dzīvot, kas atver mūsu domāšanu kādai citai pieejai, citam uzstādījumam. Piemēram, baznīca māca, ka Ādams, tad, kad Dievs viņu radīja, bija perfekts, un tad viņš krita grēkā, noplūca aizliegtu augu. Un ka tagad mēs visi nesam sevī šo grēku, šo iedzimto grēku. Jūs varat to iemācīties, jūs varat to nodeklamēt, bet ko tas nozīmē? Kas ar to ir gribēts pateikt? Ļoti daudz, kas būs atkarīgs no tā, kā mēs sapratīsim, kas te ir gribēts pateikt. Kā to pielietot? Un, piemēram, ja jūs lasat tās pašas Ričarda Rora grāmatas, tad jūs varat redzēt vienu brīnišķīgu piemēru, kur teologs mēģina parādīt vismaz vienu atbildi uz to, kāpēc un kā tas ir jāsaprot. Viņš saka, tas nozīmē, ka sākotnēji tas mūsu dziļākais kodols ir labs, tas ir Dieva radīts, bet tajā pašā laikā šobrīd dažādu apstākļu dēļ šajā realitātē, kurā mēs dzīvojam, klāt pie tā nāk tas, ka mēs esam egoistiski, mēs esam sautīgi, mēs esam spējīgi viens otru ievainot, un ne tikai spējīgi, bet mēs arī to daram. Un tas rodas no tā, ka mēs neapzināmies, kas mēs patiesībā esam un kas ir mūsu iespējas. Ja? Ar šo visu, mīļie draugi, es nezinu, vai man izdodas to izdarīt. Jūs jūtat, ka es esmu noslīdējis mazliet uz to, ko es esmu darījis Lutera akadēmijā daudzus gadus, mācot vienkārši ievadu teoloģijā. Tas vismaz bija riskants temats, bet nu labi. Es ar šo visu gribēju jums pateikt tikai vienu lietu. Lasīt Bībeli un studēt un saprast kristīgo mācību ir ļoti vērtīgi. Pie nosacījuma, ka mēs patiešām lasam, patiešām studēt. Jūs būsiet pārsteigti, cik tā ir atbrīvojoša pieredze, dzīvi mainoša pieredze, ja? Kuru nevar aizstāt nekādi citi garīgās prakses elementi. Ir jāizburās tam cauri. Ir vērts to izdarīt. Ir vērts tam investēt laiku. Padaļā jūs jau to darat, nākot šeit uz šiem vakariem, un man ir tāda klusa cerība, ka varbūt kādā brīdī mēs varēsim uzorganizēt šeit, ja jums ir kādam intereses, jūs varat pieteikties pie manas. Mēs varētu uzorganizēt vienu semināru ciklu ārpus šiem te mūsu meditācijas vakariem, kuru mērķis būtu patiešām iziet cauri, teiksim, svarīgākiem kristīgās mācības elementiem. Jo problēma ir tajā, ka tad, kad mēs pasniedzam iesveicas mācību, tur sanāk ļoti dažādi cilvēki. Liela daļa no viņiem sanāk tāpēc, ka vienkārši vajag aprecēties vai netur, vai bērnu nokristīt un tā. Un mācītājs nejauks būdams neļauj, bet vispirms saka, ka tev jāiesvētās. Nu, okei. Tad mēs atnākam, pasēdēsim, paklausīsimies. Un tad, protams, lielākā daļa no tām lekcijām tiek veltīta tam, lai vispār to cilvēku ieinteresētu tajā, ka nu, vispār kristietība ir uzmanības vērta. Bet laiks iet. Un savukārt tie cilvēki, kas varbūt jau tā kā ir pārliecināti, ka viņi tiešām grib saprast, viņi varbūt šajās lekcijās pat ir mazliet vīlušies, jo tur nav tās detalizācijas, tur nav tās konkrētības, ko
kuru mēs varbūt īstenībā gribētu sasniegt, lai mēs patiešām saprastu, izlasītu, saprastu, sadzirdētu un varētu paņemt savu līdzi. Ja. Tāpēc, ja jums ir interesi piesakaties, mēs mēģināsim varbūt tam veltīt atsevišķu īstenībā tādu programmu un procesu, bet man vēl pašam jāsaprot, kā to vislabāk izdarīt. Nu jā, un es solīju pašās beigās vēl bišķiņ pievērsties tai lekcijo divīna, un tur tā galvenā doma, par to mēs parunāsim atsevišķi, bet tur tā galvenā doma ir tā, ka ik viens Bībeles teksts ir saprotams dažādos līmeņos. Un ja mēs runājam par to vēsturisko un konkrēto, tad mums ir jādara tas, ko es iepriekš te garu un plašu apzīmēju. Mums ir jāmācās lietot visas normālās metodes, lai tekstu saprastu. Un tad mēs būsim pārsteigti bieži vien par to, ko mēs izlasam. Bet, protams, jebkuram tekstam, ir sevišķi un Bībeles tekstam, ir vairākas nozīmes, vairāki nozīmes slāņi, ja tā drīkst teikt. Un kā reize tos pārējos nozīmes slāņus, kas nav saistīti tik daudz ar vēsturisku konkrētību, bet kas, piemēram, saistās ar ētiskiem principiem, jā, kas saistās, piemēram, ar kaut kādu tādu pamudinājumu uz varbūt savādāku lietu uztveri. To mēs varam piedzīvot arī tad, ja mēs visu to daudzo vēsturisko detaļu lauku nepārzinām. Lūk, tāpēc, piemēram, jau izsenes tiek sacīts, ka Bībelē ir vismaz 4 lielie izpratnes līmeņi, un katru no šiem tekstiem var lasīt tātad ne tikai tajā burtiskajā līmenī, bet arī sajos pārējos 3. Un tad, kad tu mācies to darīt, tad īstenībā pat tad, ja tu nezini tur vēsturiskos apstākļus, tad no tā teksta var paņemt kaut ko ļoti labu. Tikai tad tu saproti, ko tu dari. Tu paņem no šī teksta tās virsū esošās lielās nozīmes, kuras ir ļoti vērtīgas priekš tavas personiskās izaugsmes. Bet tas nav veids, kā noskaidrot vēsturisko patiesību un konkrētās burtiskās teksta nianses. Tur ir vajadzīgs tas, ko es iepriekš teicu. Tais pašos internetu dziļumos jūs varat atlast arī lekcijas, kas ir bijušas šeit mūsu vakaru ietvaros, kur es esmu mēģinājis jums skaidrot šīs dažādās svetorakstu izpratnes stadijas vai līmeņus. Ko, piemēram, jau ebreji, vecās darības teologi, sauc par paradīzes dārza principu no vārda pardēs, kas ir pirmie burti no šiem 4 stadijām. Pšat, burtiskā nozīme, remez, kas nozīmē līdzība vai mīkla, derāš, kas nozīmē mācība, kas nozīmē kontekstā ar citām vietām jāliek, un sod, kas nozīmē noslēpums. Es jums pastāstīšu vienu piemēru, pavisam pašās beigās. Un piemērs ir tāds. Jūs, piemēram, lasat Bībeles tekstu. Un pirmajā Mozes grāmatā, 15. Nodaļā, jūs uzduraties 5. Pantam. Jūs normāli cilvēki būdami nekad neuzdursieties viņam, bet nu ok. Jūs uzduraties pantam, un pants saka tā. Un viņš, tātad kungs, viņš to izveda laukā un teica, palūkojies debesīs un skaiti zvaigznes, vai tu vari tās izskaitīt? Un turpinājums ir, ka tik daudz tev būs pēcnācēji. Jūs atceraties to stāstu par Abrahāmu, kuram tur nav pēcnācēji, un viņš pārdzīvo, viņš prasa Dievam. Un Dievs izveda to laukā un teica, palūkojies debesīs un skaiti zvaigznes, vai tu vari tās izskaitīt? Kas šeit ir pārsteidzoši? Kas jums durās acīs, ausīs? Pasaka sižets vienīši. Nu, labi, tas tāds labi. Bet kas tur tas pasakas? Labi. Pasaka sižets, labi. Kas vēl? Labi. Normāls teologs mēģina izlasīt šo tekstu. Un viņš lasa, ka tas kungs izveda to, tātad Abrahāmu, viņš to izveda laukā. Un tagad sākās 4 dažādas nozīmes. Nu, viena nozīme ir, ka Dievs viņu izveda laukā no kurienes. Nu, droši vien, es nezinu, viņš kaut kādā teltī sēdēja, vai es nezinu, kur viņš tur sēdēja.
Un Dievs viņam gribēja parādīt zvaigznes, vai ne? Nu tā, lai visi jau zina, ka zvaigžņu ir daudz, bet nu, viņš viņu izved laukā. Interesanti kā, bet nu labi. Viņš viņu izved laukā un skatās tik uz zvaigznes. Tātad tiešā nozīme ir, ka tu izeji ārā no telts un ieraugi zvaigznes un finālā tu labāk saproti, ko kungs grib tev pateikt. Viņš grib pateikt, ka tev būs daudz pēcnācēju. Ok? Viņš šī. Bet varbūt ir kaut kādas citas vēl nozīmes, ne? Vai ne? Un tad, piemēram, mēs lasām, kad ir teologi, kuri interpretē un saka, jo tas ir vecās derības teksta laikā vēl. Viņi interpretē un saka, ko tad Dievs izveda, kur tad Dievs izveda Abrahāmu? Jūs taču atceraties, vai ne? Ka viss viņa dzīves stāsts ir saistīts ar šo izvešanu laukā no viņa iepriekšējās dzīves, domāšanas un tā tālāk un tā projām. Un ka principā varbūt runa par to, ka tas kungs viņu izved laukā no tās viņa līdzinējās domāšanas, kurā viņš tur vaimanā par to, ka viņam nav pēcnācēja. Dievs viņu izved laukā no tā un parāda viņam to īsto nākotni, ko viņš viņam ir paredzējis. Smaidat, jūs nesaprotat, par ko es runāju. Bet, jā, kāpēc nē? Viņš viņu izveda laukā no tā, ko Abrahams iepriekš viņam teica, no tā stāvokļa, kurā viņš atradās. Citi teologi saka, un tas ir trešais līmenis, ka Dievs viņu izveda laukā, viņš viņu izveda laukā, tur rakstīts, viņš to izveda laukā. Un ja tu to burtisko to nozīmi paņem, tu vari saprast to tā, ka viņš viņu izveda laukā no viņa. Un tas nozīmē to, ka jūs taču visi zināt tādu iedzinu kā ekstāze. Ekstāsis. Atrasties ārpus savu ķermeņu. Varbūt runa par to, ka Dievs viņu izved laukā no tradicionālā, teiksim, apziņas līmeņa un parāda viņam, atklājas viņam jaunā līmenī. Bet visvairāk jūs pārsteigs pēdējā nozīme, ko ļoti autoritatīvi vecās darības rabīni aprakst, vēlāk Talmudā ļoti diskutē par to, ka Dievs, esot viņu izvedis laukā no visas šīs pasaules. Un Abrahāms, esot skatījies uz zvaigznēm no augšas. Nu, jūs smējaties. Normāli. Viņš, esot skatījies no augšas, mēs izvedi tev pavisam laukā, un tu skaties uz to pasauli. Un ar to Dievs esot gribējis viņam nodemonstrēt, ka viņa priekšā pasaule ir maza. Un viņš var izdarīt jebko. Jūs smaidat, bet tās ir šīs dievbijīgās lasīšanas formas. Mēs varam šo konkrēto piemēru dažādi vērtēt, atmest vēl kaut ko, bet tas ir tas, par ko es runāju. Es runāju par to, ka cilvēki lasa un viņi mēģina atrast tur kaut kādas nozīmes. Un līdz zināmai robežai katram šim skaidrojumam ir sava, sava jēga. Jo patiešām tā ir, ja tu gribi piedzīvot nākotni, tev ir jāiziet no savas līdzinējās domāšanas laukā. Tu nevar tajās vecajās klišajās palikdams saprast kaut ko jaunu. Jā, tas ir tā, ka tad, kad tu runā ar Dievu, tu izeji laukā no sava ierastā vispār apziņas stāvokļa. Un jā, tas ir iespējams stāsts par to, ka īstenībā tā pēdējā interpretācija arī nav slikta, ka Dievs var visu un Dievu priekšā visu šī realitāte neliela un maza. Luteram nepatika šī skaidrojuma. Viņš teica, baigs liden. Ko tik tur visu nevar izdomāt, ne? Šitādā veidā. Ko tik vēl nevar izdomāt, no kā viņš viņu ir izvedis ārā un kur un kādā veidā tas viss ir bijis. Ja? Paliksim pie burtiskās nozīmes. Bet burtiskā nozīme ir, kur tad tas Abrahāms atradās, kas tā bija patelti, kur tad Dievs viņu veda un kā. Un te nu mums ir atkal jāatgriežās atpakaļ pie tēmas, par ko esam daudz runājuši šo, ka kā tas ir vispār Bībele lasīt. Lūk, vārdu sakot, ir ļoti nosvara neatstāt pašplūsmē šīs lietas, nepieņemt, ka mēs to zinām, Un jūs piedzīvosiet, kā tā ir milzīga, svarīga, garīga barība jūsu dvēselē. Lasot šos komentārus, interesējoties par šīm lietām, jūs būsiet pārsteigti, kādas visādas interesantas lietas tur jūs varat atrast. Un tas baro mūsu dvēseli, tas palīdz mums veidot mūsu pasaules uzskatu mērtiecīgi.
Labi, es esmu izsmēlis savu laiku. Varbūt ir kādi jautājumi vēl, pirms mēs varam meditēt droši. Jā. Jā. Redziet, visā visumā es domāju, ka Bībele nav orākuls. Viņa nav domāta nedz nākotnes zilēšanai, nedz kaut kādiem, teiksim, tur tādiem ļoti specifisku jautājumu atbildēšanai. Īstenībā nē. Īstenībā Bībeles teksts oriģināli ir daudz, teicam, daudz un dažādi teksti, kas tikai vēlāk ir apkopoti noteikti sasiet vienkārši vākos vienos. Bet šie teksti ir primāri, viņi ir gribējuši pavēstīt noteiktu vēstījumu. Un tas vēstījums, viņi nav radīti kā teiksim, nu vēlreiz kā kaut kas, kur mēs tagad ar nejaušības principu vai kaut kādu citu principu, mēs tagad no viņām vienkārši dabūjam kaut ko nebūt ārā. Viņi ir uzrakstīti ar noteiktu mērķi. Kaut ko parādīt, pierādīt, apliecināt, pastāstīt. Ja? Tādā nozīmē es teiktu, ka primārais Bībeles uzdevums ir pavisam cits. Viņš primārais uzdevums ir dot mums šo pasaules ainu kā tādu. Bet tā lasīšana, kā jūs teicāt, ka es atšķiru jebkurā vietā un lasu, tam ir dīvainā kārtā savs pamats. Bet tas pamats ir mūsos. Tas pamats ir tajā, ka tad, kad cilvēks ir pilns ar jautājumiem, kad viņš ir ļoti, teiksim, nu, tādā sarežģītā situācijā un stāvoklī. Es jums varu to zinātniski, kas tāpēc pierādīt, ko es tagad teikšu, bet nu labi. Tad, kad cilvēks ir iekšā tajā stāvoklī, viņš bieži vien, jo vairāk par to visu domā, jo vairāk sapinās, ieciklējās, riņķi apkārt, tur nav nekādas izējas. Un tad šī Bībeles teksta lasīšana, kurš kā likums, vienalga, kurā vietā jūs viņu atšķiet, ir stipri atšķirīgs no jūsu ikdienas realitātes, kurā jūs esat. Šis Bībeles teksts kalpo vairākos līmeņos. Pirmkārt, jūs pārslēdzat bišķiņ savas domas. Otrkārt, jūs saskaraties ar kaut ko, kas jums emocionāli nozīmīgs un vērtīgs un svarīgs. Un treškārt, ja mana apziņa ir ļoti koncentrēta uz kaut kādām problēmām, tad šādā situācijā no šī teksta viņa patiešām ir spējīga paņemt kaut kādas idejas. Es tikai, zinat, teologu vidū ir tas brīnišķīgie tie pastāsti šai ziņā, kur teiksim viens, piedodiet, es ļoti atvainojos, ka es jūs aizkavēju, bet nu svēt, ka jūs varēsiet atpūsties. Viens no tādiem piemēriem, nu piedodiet par tādu brutalitāti, bet nu, viens no piemēriem ir tāds, ka patīk teologiem viņi spēlē. Proti, cilvēks domā tādas baisas domas. Nu nezinu, vai nu viņš tur sev vai kādam citam grib kaut ko sliktu nodarīt. Un viņš tur cīnās, vai tad darīt to, vai nedarīt, vai tad tur iet to kaimiņu, tur piežmiekt vai neiet un tā. Un viņš domā, es atšķiršu Bībeli. Un viņš šķir. Un viņš trāpa uz Jēzus sarunu pēdējās vakariņās, kur viņš jūdam saka, ko dari, to dari drīz. Un tagad ir jautājums, ko man ar to darīt. Un tur varētu turpināt, tur pāršķirt vēl citas vietas, vai ne, un tā tālāk. Ir dažādi, nu, nav orākuls. Bet tajā pašā laikā, vēlreiz, lasot šos tekstus, mēs varam dabūt interesantas idejas un interesantas atziņas. Bet es teicu, ka es zinātniski to pierādīšu, piedodiet, es tomēr to pastāstīšu. Ir viens ārkārtīgi interesants psiholoģijas pētījums. Un psiholoģijas pētījums ir tāds. Nabaga studentiem, kā jau vienmēr, studenti sadala trijās grupās. Un šo studentu priekšā noliek, ja nemaldos, sešus dažādus nekustamā īpašuma variantus. Nu, tur māja, tāda māja, tāda māja, tāda māja, tāda. Un viņiem tiek dots uzdevums pateikt, nu, teiksim, kurš no šiem īpašumiem viņu izpratnē ir, teiksim, visjēdzīgākais, vislabākais, teiksim, foršākais priekš dzīvošanas. Pirmajai grupai
Noliekšos sešus variantus. Viņiem jāatbild uzreiz. Otrai grupai viņiem parāda visus šos variantus, un tad viņiem liek 3 minūtes rēķināt kaut kādus samērā bezjēdzīgus aritmētiskus rēķinus. Un pēc tam sniegt atbildi. Un savukārt trešajai grupai noliek 6 variantus priekšā, ļauj 3 minūtes vienkārši domāt par šo tēmu. Un pēc tam pateikt, kas ir pareizā atbilde. Nu, kas ir viņu izvēle. Uzminiet, kura no grupām uzrādīja visi iedzīgākos rezultātus. Nu, tādā ziņā, ka kāds no tiem īpašumiem bija tiešām acīm redzam labāks. Kura no grupām uzrādīja labākos rezultātus? Jā. Nē. Ne pirmā un ne trešā. Secība bija tāda. Vislabākais rezultāts bija tiem cilvēkiem, un klausieties ļoti rūpīgi, kuri bija dabūjuši uzdevumu, un pēc tam viņiem 3 minūtes viņu apzinātā daļa, viņu, teiksim, smadzenes racionālā daļa, bija aizņemta ar kaut kādu tur uzdevumu risināšanu. Bet, kā psihologi vēlāk konstatē, tā iekšējā darbība notiek. Tā smadzene tur dziļumā turpina darboties. Un tad viņiem ir aizņemt tā racionālā domāšana ar kaut ko citu. Un viņi izdara ārā vislabāko rezultātu. Otrs labākais rezultāts bija tiem, kas atbildēja uzreiz. Un viss sliktākais rezultāts bija tiem, kas bija 3 minūtes domājuši par šo tēmu. Jo šajās 3 minūtēs viņi bija pazaudējuši sākotnējo intuīciju, bija paspējuši sākt jau šaubīties un uztaisīt baigās konstrukcijas, bet, protams, nebija paspējuši izpīties laukā. Ja? Un rezultātā dīvainā kārtā, te ir tas, kāpēc es jums saku, ja? Tu esi aizņemts ar savas problēmas risināšanu, jo tu vairāk par viņu domā, jo tu mazāk esi spējīgs viņu atrisināt. Tu pārslēdzi savas domas uz kaut ko šai gadījumā ļoti labu, un tu esi pārsteigts, ka Dievs tev dod atbildes. Pat tiešām tā ir. Tā ir dziļākie slāņi atbildi, un mēs jau ticam, ka caur tiem arī kā reiz Dievs runā. Jo mūsu racionālais prāts ir viena lieta, bet tā intuīcija ir tā, kur dievišķais visvairāk var izpausties. Labi, pameditēsim mazliet.